Lai uzbūvētu ģimenes māju, pietiek 2 hektāru izejmateriāli, kas izaug 12 nedēļās. Tieši tik daudz ir nepieciešams, ja ēkas būvniecībā ir nolemts izmantot vienu no senākajiem kultūraugiem Latvijā – rūpniecisko kaņepi. Savienojot gadsimtos uzkrāto pieredzi ar mūsdienu zinātni un arhitektūru Madonas novadā, izveidot šādu māju ražotni. Un par jauno iecer Vidzemes kolēģi. Roberts un Aleksandrs ir jauni būvinženieri, kas uzsākuši savu uzņēmēju darbību, lai radītu videi īpaši draudzīgas un energoefektīvas mājas. Ar lauku atbalsta dienas atbalstu Bērzaunes pagastā uzbūvēta ražotne un 25 hektāru platībā iesētas kaņepes. Lai arī Ulmaņa laikos Latvija bijusi viena no vadošajām kaņepju audzēšanas valstīm pasaulē, uzņēmēji uzskata, ka naftas un koksnes lobija rezultātā kultūra nepelnīti atstāta novārtā. Tas tika viss noplicināts 30-40 gados, kad tika atrasts lielās naftas atradnes un ka vienkārši tika nolobēts kaņepju audzēšanas aizliegums. Industriālā kaņepe ir augs, no kā var saražot 25 tūkstošus dažādu produktu. Turklāt hektārs kaņepju augšanas procesā absorbē 4 reizes vairāk CO2 nekā hektārs meža. Šīs unikālās īpašības ņemtas vērā, izveidojot pamatmateriālu energoefektīvajām mājām. Pirmapstrādes procesā, ka kaņepe tiek apstrādāta, veidojās 2 izēja materiāli. Viens ir kaņepes palis. Otrs ir šķiedra aiziet laminātos, tekstilos un dažādās materiālos, kur tiek izmantotas šķiedvielas. Spalstām uzgadījumā aiziet būvmateriālā. Jaunie uzņēmēji savu produktu vispirms vēlas izplatīt Latvijas tirgū. Arvien vairāk rosināt videi draudzīgo domāšanu pašu mājās. Tāpēc ņemot vērā mūsu iedzīvotāju maksātspēju, kvadrātmetri izmaksas aprēķinātas līdzvērtīgi ierasto būvmateriālu cenām. Tas vienmēr pats pirmais ir cena. Un īstenībā, ko mēs arī ar Robertu noteikti gribējām izdarīt, ir tas, ka šīs te mājas mēs gribam pārdot līdzvērtīgā cenā, tradicionāli būvniecībai pat lētāk. To naudu, ko viņš varbūt samaksā pa saviem liekiem kvadrātmetriem, par ko viņš pēc tam tīra, uzkopj, maksā komunālos maksājumus, vai maksā kredītmaksājumus, lai viņš labāk to naudu velta sev, savai ģimenei. Kaņepju atdzimšana Eiropā atsākusies pirms 6 gadiem. Uzņēmēji lēš, ka Latvijā pašlaik ar kaņepju audzēšanu nodarbojas apmēram 30 saimniecībās. Dzintra Stradiņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.